Beidzot esam sagaidījuši šo mirkli. Pēc ilgās pauzes, ko rallija faniem nācās piedzīvot kopš ziemas sezonas noslēdzošā posma Gulbenē, ātrākie Latvijas, Baltijas un kaimiņu valstu piloti atkal ir gatavi doties cīņā par sekundes simtdaļām rallijā Kurzeme. Šo brīdi vēl jo īpašu padara fakts, ka sacensības ar nosaukumu Rallijas Kurzeme Latvijas rallija čempionāta kalendārā pēdējo reizi bija iekļautas 2016. gadā. Tāpēc šī leģendārā rallija atgriešanās ir nozīmīgs notikums gan sportistiem, gan autosporta līdzjutējiem. Par godu šim notikumam Liepājā tika atklāts autosportam veltītais muzejs Garāža 1965, kas apmeklētājiem piedāvā ieskatu Latvijas autosporta vēsturē. Es piedzimu 1962. gadā, un tēvs jau 65. gadā sāk rīkot ralliju. Tā kā ļoti iespējams, ka es to vārdu rallijas jau runāju pirmajos vārdos. Mārtiņš bija malacis, ka viņš iesāk to darbu, un tagad dēls un mazdēls to turpina. Man visas Kurzemes ir patikušas, tie ir mani ceļi, un es te biju tik ātris kā neviens. Varētu teikt tā, ja man nekas nenotika, tas bija pirmais. Tas tā. Es domāju, ka Kurzeme mums ir īpašs varbūt ar tādām, manuprāt, diviem momentiem. Pirmkārt, mēs esam kā organizatori vienmēr meklējuši kaut ko interesantu, kaut ko jaunu, kaut ko savādāk nekā citi rīko. Bieži par to arī dabūjuši no novērotājiem, varbūt jāsaka tā pa kaklu. Tie pamati, ko čaļi vienā Liepājas garažā ielika, kur klāt bija Mārtiņš Sesks seniors un vēl viņu dombiedri, tas Liepājā un Kurzemē izveidoja šo ralliju, kurš tālāk ir turpinājies pa gadiem. Ja nebūtu Kurzemes, diez vai Liepājā būtu Latvijas čempionāti, Peizares čempionāti un pasaules čempionāti. Pēdējo reizi mēs ralliju Kurzemes sarīkojam 2016. gadā, un nākamajos gados, ņemot vērā to, ka Eiropas čempionāti sapratām, ka vairs ziemā sarīkot īsti nevar, tad sapratām, koncentrējam visus spēkus, taisam vienu kopīgu spēcīgu pasākumu, un visus šos gadus gājām ar Eiropas čempionātu, pasaules čempionātu virzienā. 24. gadā Liepājā šeit notika, var teikt, sapnis un notika pasaules čempis, un tepat arī viss bija. Jā, bet tā kā iestājusies neliela pauzīte ar pasaules čempionātu, Eiropas čempionātu, tad mēs visi kopā izlēmām, tad ir jāatgriež Liepājā, nevar būt gads bez lielā rallija. Un tāpēc rallijas Kurzeme ir atpakaļ, ir jauna organizatora komanda, kas ir ķērusies klāt pie šīs rīkošanas. Bet nākošo un aiznākošo gadu mēs ļoti ceram, ka atgriezīsies Eiropas un pasaules čempionāts Latvijā. Raugoties dalībnieku sarakstā, kā arī maršruta kartē, kurā bija iekļauti 8 ātrumposmi, tostarp leģendārais Vecpils ātrumposms, bija skaidrs, ka šīs sacensības nebūs viegla pastaiga. Jau no pirmā ātrumposma konkurentiem neaizsniedzamu tempu demonstrēja VRC pilots Mārtiņš Sesks, kurš šajās sacensībās startēja kopā ar savu māsu Aneti Sesku Rāviņu. Nedaudz paskrienot notikumiem pa priekšu, jāteic, ka šī ekipāža uzvarēja visos ātrumposmos. Jā, vēl ir jāizbrauc, jānoliek mašīnas slēgtajā parkā, bet superīga nedēļa. Tiešām ļoti izbaudīja ralliju ar māsu, un mums arī ļoti labi izdevās. Tomēr tā kā Sesks un Seska Rāviņa nestartēja Latvijas rallija čempionāta ieskaitē un cīnījās tikai par uzvaru absolūtajā vērtējumā, pievērsīsimies ātrākajiem LRC ieskaites dalībniekiem. Sacensību pirmajā daļā stabilu vietu ātrāko sešniekā ieņēma igaunis Karls Martins Volvers, poļu pilots Arons Domžala, kā arī pašmājbraucēji Jānis Vorobjovs, Elvis Hermanis, Madars Dīriņš un Edijs Bergmanis. Cīņa par čempionāta ieskaites vadošajām pozīcijām bija saspringta jau no pirmajiem kilometriem, un atstatumi starp konkurentiem bieži vien bija tikai dažu sekundžu robežās. Dažos ātrumposmos sausā laika dēļ ceļa segums bija pamatīgi izžuvis, un putekļu mākoņi, ko gaisā sacēla sporta automobiļi, bija patiešām iespaidīgi. Vietām tas apgrūtināja braukšanu citām ekipāžām, īpaši situācijās, kad tika panākts lēnāk braucošs konkurents. Savā ziņā tas deva nelielas priekšrocības tiem, kuri trasē devās pirmie. Tomēr rallijas ir sporta veids, kurā visiem jārēķinās ar dažādiem laika apstākļiem un mainīgiem ceļa apstākļiem. Ceļi ir pavisam perfekti. Kas man nepatīk, ir putekļi. Šodien nācās ātrumposmos apstāties to dēļ. Īstenībā, kad zaudē un nevar saprast, kāpēc lēns rezultāts, tad arī sūdzās, meklēju vainas un ko tik vēl nē. Sākumā putekļos, beidzot ar rītu, ko sieva kā atvadījies.
Очень трудно, потому что и поверхность меняется, и Ļoti ритм grūti mainās gan меняется, и ceļa узко, segums, и gan широко, braukšanas и ritms. пыль, и Ir нет plati пыли, ceļa и posmi, ir вроде šauri, бы в одном vietām месте ceļš ir нет skaidrs пыли, un и pēkšņi стена putekļu тогда siena после priekšā поворота. parādās. Ну, так вот это Un tas чуть-чуть psiholoģiski bremzē, bet es domāju, ka visiem ir līdzīgi apstākļi. трудновато, но я думаю, всем так же. Bija putekļi, man viņi diezgan arī traucēja. Es nebraucu pārliecinoši putekli, ja es neredzu. Būs pavisam atklāts. Putekļi servis parkā nepatīk. Dopā visiem vienādi, viss super. Nu, tā tie apstākļi, mēs jau to nevaram ietekmēt. Ir putekļs, viņš ir tu attiecīgi. Skaties, cik tev labi sastādīts stenogramma, cik tev stingrs ir tas starp kājām. Kā tu pieņem apstākļus? Es teiktu, ka tā ir rallija sastāvdaļa, un tas savā ziņā tev pārbauda, cik tu esi drosmīgs izbraukt viņiem cauri. Tas viss nāk kopā, tu pārzini savus metrus un to līkumu asumu. Tikai vajag putekļus pa retam ar vajag, lai pārbaudītu, vai tiešām viss stenogramma ir labi. Augšā, tramplīns, vairāk pa kreiso. Netiksim ārā. Ļoti stabilu sniegumu šajā rallijā demonstrēja poļu ekipāža Arons Domžala un Mihals Kušners. Lai gan tikai neilgi pirms sacensībām viņi bija tikuši pie cita sporta automobiļa, ekipāža spēja veiksmīgi pielāgoties jaunajai tehnikai un rallija izskaņā izcīnīja uzvaru Latvijas rallija čempionāta ieskaitē. Līdz ar to poļi kļuvuši arī par pārliecinošiem Latvijas rallija čempionāta kopvērtējuma līderiem. We are so happy. After the test we had to change the car. Mēs esam ļoti priecīgi. Pēc testa braucieniem mums nācās mainīt mašīnu. Priekš mums šī ir pavisam jauna mašīna, un mēs sasniedzām labus rezultātus. Mēs no dienas esam priecīgi. Paldies SRT komandai par mašīnu un arī komandai par perfektu regulējumu. 4M team did a great job setting the car that we can drive it for the first time. Otro vietu LRČ ieskaitē, pateicoties veiksmīgam sniegumam rallija noslēdzošajos ātrumposmos, izcīnīja Jānis Vorobjovs, kuram izdevās apsteigt Elvi Hermani. Trešajā vietā finišēja Elvis Hermanis, ceturtajā bija Madars Dīriņš un Gins Lasmanis, bet labāko piecinieku noslēdza Edijs Bergmanis un Ivo Pūķis. Bez šābām puteklīši nedaudz ir, bet tas mazāk tā kā traucēja tas, ka šodien mašīnīte mums pārāk gribēja traucēties dēļ elektroniskiem kaut kādiem gļukiem. Lūk, un tas mums tā kā pabojāja rezultātu. Ja godīgi, es jau varu pačukstēt iepriekš, ja tu man 2 dops iepriekš intervētu, es būtu pateicis, ka Jānis paskries garām. Jo diezgan neveiksmīgi draugam Bergmanim ir sots, un mēs esam tieši punktu konkurenti Latvijas čempionātā. Nu, tad, ja Bergmans ir dabūjis sodu un Vorobjovam dzīties pakaļ, man absolūti nebija nozīmes, jo Vorobjovs sārmā dabūja 0, dzinēja defekts. Tikai šoreiz pieņēmām nepopulāru lēmumu un atlaidām, lai esam finišā un skatāmies gadu kopvērtējumu. Savukārt junioriem šajā rallijā bija jāveic kopumā 4 ātrumposmi, un pirms noslēdzošā igaunis Lukas Leivats bija 0,39 sekundes priekšā ar Lietuvas licenci startējušajam poļu braucējam Bruno Urmo Gricam. Pēdējā topā ātrākais bija igaunis Travis Pers, bet Grits apsteidza Leivatu par 15 sekundēm un kļuva par Mārtiņš Sesks MRF Tires Junior Challenge pirmā posma uzvarētāju. Viens no labākajiem rallijiem, kurā esmu piedalījies. Man ļoti patīk ātrumposmi, tie ir ātri un plūstoši. Tu burtiski rotaļājies ar auto. Like in Vetsville school? Yeah, it's just so enjoyable. Like a river, like flowy, yeah. Rallijs Kurzeme 2026 bija arī trešais ieskaites posms Latvijas rallija sprinta kausa izcīņā, un šajā ieskaitē uzvarēja Mārtiņš Čikusts, Gundars Berķis ar Mitsubishi Lancer Evo 7. Kaut kur kļūdījāmies pa daudz, laikam, dēļ nezināšanas, tur tie kaut kādi leģendārie, tur dopi Vecpils, teiksim, nu tur arī tur met gaisā, tur visās vietās, kur vien var bija tā Vecpils, un mūs tur arī uzmeta gaisā tā, ka mēs tur aizgājām piruētājs drusčiņi, bet, nu, tas viss piedek pie lietas, acīm redzot. Tāpat savas kaujas rallijā Kurzeme aizvadīja Latvijas vēsturiskā kausa izcīņas dalībnieki
Un te galvenā cīņa ritēja starp Vigo Rubeni, Kristapu Eglīti un Interu Rezakovu Elviju Zebuliņu. Viņiem sadalot uzvaras visos 8 ātrumposmos, ieskaitas vērtējumā tomēr uzvarēja Rubenis un Eglīte, apsteidzot Rezakovu un Zebuliņu par 20 sekundēm. Ja nav kaut kāds ČP, tad mums sanāk būt ātrākiem. Šķiet, ka izdevās, vēl nav nekas redzēts, bet izpildījām, jā, nu, šajā gan noslēpām bišķiņ maza kļūdiņa, bet pārējā nobraucām labi. Nu, bet līdz pēdējiem līkumam varēja redzēt, ka azarts nav tev pametis kārtīgi sanslīd arī pēdējā līkumā. Nu, bet 2 gandrīz garas dienas, nu, tur beidzot, nu, tā kā jāpamodina sevi un viss sanāca. Nu, šitie dopi, diemžēl, jau tādi, kur tur tad ir kaut kam smagi jāsakļūdās vai kaut kā tā. Šī īsi viņi ir un tādi tehniski, ka tur nu, kaut kādu sekundi var mēģināt atkarot, bet vai 10, nē, nu, Vigo jau tāpat ar pieredzi ir un brauc.